Re, viss ēters ir te! Ar velosipēdu vienatnē vai pilnā mašīnā radu vai kaimiņu kompānijā. Tā uz vēlēšanu iecirkņiem šodien devās Latgales vēlētāji, kas rīta stundās bija aktīvāki nekā pēcpusdienā. Izvēloties, par ko balsot, daudzi vadījušies pēc tā, vai sarakstā ir kāds paziņa, taču ņemtas vērā arī partijas vērtības. Turpina Dinija Jemeļjanova. Rīta stundai zelts mutē. Pirmajā vēlēšanu dienas stundā Latgales vēlēšana apgabals vēlēšanu aktivitātē apsteidza pārējo Latviju. Izvēlēties vajag par labu neatkarībai, brīvībai un tautas, kā lai saka, labklājībai, lai ir darbs, būs alga un būs dzīvošana. Tas, kas visai latviešu tautai vairāk, teiksim. Jā, nacionālā neatkarība un visas tās vērtības, kas latviešiem tos visits. Vēlētāji lauku ciematos gan visbiežāk min, ka konkrētu sarakstu izvēlējušies nevis tāpēc, ka simpatizē konkrēta politiskā partija, bet tāpēc, ka sarakstā atrodami pazīstami cilvēki. Tā, es deputātu skatījos, man ļoti pazīstami deputāti ir, un tāpēc es tā arī izvēlējos. Nesvitroju nevienu, bet plusiņu ieliku. Vai jūs par to partiju domājat tikpat labi, kā par to cilvēku? Vispār par visiem labiem. Visi mani apmierina tajā partijā. Nomaļās vietās dzīvojošie kooperējas sasēžas kopā vienā auto un dodas uz tuvējo vēlēšanu iecirkni. Tas gan nenozīmē, ka balsis pa ceļam tiek saskaņotas. Kopā braucām pieci cilvēki, jā. Tas tāpēc, ka kaimiņi vai kā tas gadījās? Nē, radinieki, visi radinieki. Māsas, brāļi. Bet kā šķiet, atšķiras jums tie viedokļi vai nē vienā ģimenē? Nu, vai es zinu. Nezinu. Ar vīru mums salī, viss ir ar vīru savu. A pārējie es nezinu. Lielākā vēlētāja aktivitāte līdz 2016. Latgalē šodien bija Rēzeknē. Vienīgajā iecirknī Rēzeknē, kur balsi varēja arī nodot glabāšanā, šodien atzīst, ka nebija plānojuši to, ka šonakt būs jāsaskaita tik daudz balsis. Rinda viņa nebeidzies, viņa stāv. Cilvēki nevar pacelt galvu, nevar vispār paēst normāli. Taču arī vietējie vēlēšanu uzraugi ir manīgi. Šī iecirkņa komisijas vadītājs apgalvo, ka vismaz viens vēlētājs šodien manīts arī citā pilsētas iecirknī, lai gan šī pati persona savu balsi jau iepriekš nodevusi glabāšanā. Balsu skaitīšana ilgs visu nakti. Prognozē šajā iecirknī. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.